Krustpils kultūras namā pulcējās publisko un skolu bibliotēku darbinieki gan no visa bijušā Jēkabpils rajona, gan Neretas novada. Bibliotekāru semināru rīkoja Jēkabpils galvenā bibliotēka sadarbībā ar Latvijas Nacionālās bibliotēkas bērnu literatūras centru, un šī pasākuma galvenā tēma bija grāmatu lasīšanas veicināšana bērnu un jauniešu vidū. Lai motivētu bērnus vairāk lasīt grāmatas, Latvijas Nacionālā bibliotēka piedāvā dažādas programmas, no kurām populārākā ir bērnu, jauniešu un vecāku žūrija, kas norisinās jau 18 gadus. Šajā pasākumā, kurā dalībniekiem jāizlasa un jānovērtē konkrētas jaunākās grāmatas, regulāri iesaistās arī Jēkabpils bērni un jaunieši. Ar valsts atbalstu un arī ar pašvaldību atbalstu un vietējo atbalstītāju sponsoru palīdzību piedāvājam bērniem labu izlasi grāmatas, un šeit jūs redzat plakātu. Šī gada plakāta bērnu žūrijā ir gan oriģināla literatūra, gan saistoši tūkotie darbi. Nu, tas ir tas mūsu uzdevums. Mēs kā nozares centrs izlasam visu, kas ir iznācis gada laikā, un atlasam, pēc tam komisija atlasa 28 nosaukumus, nu, kas dar 10 principiem. Kolekcija ir ļoti vērtīga, un mūsu uzdevums ir, lai ikvienā vietā, kur dzīvo bērniņš, lai viņš ir kaut viens pagastā, viņam ir jābūt pieejamām labām grāmatām. Jēkabpils apkārtnes bibliotekāri uzsver, ka bērnu, jauniešu un vecāku žūrija ir neatsvarams palīgs bērnu motivēšanā lasīt. Viņiem uzreiz cita tāda gribēšana lasīt, ka viņi redz, ka būs balvas, ka viņus vērtē. Arī pašas bibliotēkas izdomā dažādus veidus, kā motivēt bērnus piedalīties, piemēram, piedāvā ekskursijas aktīvākajiem lasītājiem. Bibliotekāri uzsver, ka bērnam ļoti daudz dot pozitīvs piemērs. Ja mājās nelasa, tas bērns arī nelasīs. Un mūsu bibliotēkā ir tādi gadījumi, kas atnākuši uz mūsu ciematu dzīvot, un viņš agrāk nav nekad nav lasījis īpaši. Ja? Un viņš saskārās ar mūsu bērniem, kas jau labu laiku mums ir un piedalās šajā žūrijās. Un šogad šis cilvēks bija ļoti labi lasījis un ļoti daudz grāmatas lasījis. Un prieks par to tikai. Mūsu pašu bērni iedvesmo citus bērnus. Un cerams, ka šīs bērns, kas tik iedvesmos es arī vecākus. Un tā jau... Tā ķēdītā izdzīs. Cerams, jā, jo bērni ir jāmotivē viņi. Un, nu, ja nestrādās ar viņiem, tad arī nekas nenotiks. Vēl viena lasīšanas veicināšanas programma ir Nacionālā skaļās lasīšanas sacensība, kas norisinās otro gadu pēc kārtas. Šajā programmā, kurā tiek vērtētas bērnu prasmes skaļi lasīt grāmatu fragmentus, iesaistījušies arī Jēkabpils bērni. Programma domāta 11 un 12 gadus veciem bērniem, lai motivētu viņus lasīt, trenētu viņu dikciju un attīstītu uzstāšanās prasmes. Rezultāti ir burvīgi. 17 zēni pagājušajā gadā no 30 reģionāliem čempioniem bija tieši 17 zēni, 13 meitenes. Reti, kura sacensība uzrāda šādu bilanci, ka zēni ir vairākumā. Tātad viņiem patika šī sacensība, viņiem patīk sev parādīt, ka viņi māk uzstāties, ka viņi māk lasīt. Nu tā kā mēs šodien mācāmies arī ar bibliotekāriem kopā, gan dikcijas vingrinājumu mums būs, jo izrādījās, ka diezgan dikcija problēma. Bibliotekāri uzsver, ka veicināt bērnu interesi par grāmatām ir ļoti svarīgi, jo grāmatu lasīšana attīsta bērna lasīt prasmi, iztēli un radošumu, kā arī bagātina bērna valodas krājumu. Šīs prasmes savukārt ir ļoti noderīgas cilvēka tālākajā dzīves ceļā, jo tas, kurš mācēs labi rakstīt un noformulēt savu domu, būs daudz veiksmīgāks arī savā profesijā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.